Es neesmu pietiekoši laba māte un dēļ savām kādām karjeras lietām es pametu bērnus novārtā un nesniedzu viņiem to, kas viņiem ir nepieciešams. Par to es esmu diezgan nesen raudājusi. Nu jā, droši vien jāsaka, ka par jauniešu gadiem runājot un par manu patstāvību, tad, kad man bija 16 gadi, tad nomira mana mamma, tā negaidīt nomira. Viņa pēkšņi saslima un tā slimība vairs nebija ārstējama. Un tad es kļuvu patstāvīga. Protams, jā, man bija vēl vecā māsa, kas ar mani dzīvoja, bet viņa jau bija tāda ļoti, ļoti veca jau. Un tad arī pēc kāda laika arī viņa aizgāja. Un tad, nu jāsaka, ka man bija tā diezgan grūti, jo nu tāda tēva atbalsta arī ikdienā nebija. Man bija jāiemācās, kā samaksāt rēķinus, piemēram, vai kā noņemt elektrības rādītājus, kas bija pilnīgs kosmos, jo tad nevienā skolā tev nemāca patiesībā, kā darīt. Un tajā laikā vēl tev bija jāraksta tie rādītāji, jāiet tur kaut kur maksāt ar papīriem un tā tālāk. Bet, nu, protams, tajā brīdī, kad tu esi jauns, tev vēl nav varbūt izveidojusies tāda arī stabila dzīves pieredze, tad jau liekas, juhu, ballītē. Un nu, tik varēs tusēt, man neviens nekontrolē. Un tādā ziņā, nu, protams, ka bija diezgan tāda jautra tā jaunība ar dažādiem pasākumiem, dažādiem tusiņiem, bet, nu, es domāju, ja es redzētu, ka tā iet maniem bērniem, man droši vien mati celtos stāvus, bet es droši vien esmu pateicīga par šo dzīves posmu, jo tad tajā brīdī, kad man palika jau gadi 20, tad man vairs tik daudz tos tusiņus vairs negribējās, jo es droši vien biju paspējis izballēties līdz tam vecumam. Bet droši vien tas nākamais mans posms pēc iestāšanās universitātē bija tāds, ka man bija jāsāk strādāt paralēli, lai sevi uzturētu, un tad man bija darbs dažādās maiņās, un tad no rīta nostrādāju nakti, un tad no rīta pēc darba gāju uz lekcijām. Tad bija, protams, grūti apgūt augstāko matemātiku un citas lietas, jo galva nestrādāja vairs tik labi, bet tas arī bija posms, kas tev pašam liek mobilizēties, liek visu paspēt, daudz ko, protams, arī nepaspēja, un kaut kas no tā cieta. Un tāpēc es saviem bērniem nekad negribētu, lai viņiem ir jāstrādā nakts maiņās un jāmācās vēl paralēli augstskolā dienas nodaļā. Tas, manuprāt, ir galīgi nepareizi. Un vēlreiz es tā nedarītu, bet man bija jāsamierino šis darbs ar mācībām, jo man faktiski finansiāli citādi nebija iespējas sevi uzturēt. Un pēc tam līdz ar to, ka tev ir tik daudz pienākumu, tev ir darbs, tev ir mācības, tev vēl suns ir mājās, tad tas, protams, loģiski samazina laiku un enerģiju iet kaut kur un ballēties. Un tad es, jāsaka, tajā brīdī paliku tāda jau nopietnāka un man, protams, pietrūka ļoti ģimenes, ņemot vērā, ka man šīs ģimenes jau ilgāku laiku nebija. Un tad man pašai gribējās pēc iespējas ātrāk izveidot to savu ģimeni, atrast to savu otro pusīti, apprecēties, un lai man pašai bērni arī ir daudz ātrāk, jo iespējams tādā veidā es aizpildīju to tukšumu, kas bija manā dvēselē. Manam pirmajam vīram bija kolosāli vecāki, kas man īstenībā ļoti aizvietoja tos vecākus, kuri man pietrūka un kuri man nebija. Un droši vien ar šī brīža acīm skatoties, tas bija viens no tiem iemesliem, kāpēc mēs arī bijām kopā, jo man ļoti, ļoti tiešām daudz nozīmē viņa vecāku un īstenībā nozīmē vēl joprojām, un arī mēs joprojām, teiksim, ar viņiem uzturam kontaktu. Bet, protams, ja divi jauni cilvēki apprecās, kas vēl ir tādos, kā lai saka, izaugsmēs kā personības, tad nevienmēr abi aiziet vienā virzienā. Tas droši vien bija tas iemesls, kāpēc mēs arī pēc 11 gadu kopā būšanas beigās arī izšķīrāmies. Jā, lēmu par šķiršanos, es teiktu, ka tā bija mana iniciatīva. Es vienkārši sapratu, ka es vairs nevaru tā turpināt tālāk. Tur bija daudz un dažādi iemesli, kāpēc tā sanāca. Es teiktu, jā, ka tas bija daļai saistīts ar to, ka mēs tiešām augām varbūt katrs dažādos ātrumos, dažādos virzienos. Un tajā brīdī, protams, kad vienam karjera veidojās vienā virzienā, otram karjera veidojās otrā virzienā, ir jāatrod tie kaut kādi pieturas punkti, kur divi cilvēki var satikties un kur ir tās kopīgās lietas, un tām lietām ir jābūt lietām ārpus bērniem. Un bērni nevar būt vienīgā lieta, kas cilvēks tur kopā. Un ir jābūt arī sapratnē un atbalstam vienam priekš otru. Un tādas lietas arī droši vien tu saproti tikai ar laiku, bet tas ir ļoti, ļoti svarīgi, lai divi cilvēki turētos kopā ilgtermiņā. Jā, es droši vien to strauju izaugsmu un savu darbu aizpildīju kaut kādu citu tukšumu dvēselē. Tā tas varētu būt, jo tajā brīdī, kad tu kaut kur sevi velti, nu, tad tev viens ir tam ir jāpatīk, vai otrs ir daļai varbūt tu bēdzi no kaut kā. Un es teiktu, ka varbūt es arī bēgu no tās mājas dzīves darbā, jo es darbā jūtu lielāku piepildījumu nekā ģimenē tajā brīdī. Un es nezinu, vai tas bija pareizi, vai tas bija nepareizi, bet tās bija manas sajūtas. Un tādā ziņā katram mums ir jāatrod veids, kā sevi realizēt. Un vienam tā var būt pilnīgi kolosāla ģimenes dzīve, kur cilvēks sev pilnībā realizē. Un man, es laikam esmu sapratusi, ka man tā pašrealizācija lielā mērā notiek darbā. Un pat neatkarīgi no darba vietas, ja es redzu tur pievienoto vērtību un es redzu tam darbam jēgu, ka es ar savu darbu varu kaut kā uzlabot citu cilvēku dzīves, tad tas ir tas, kas man ievelk un kas man rada to labo sajūtu. Un iespējams, ka tajā brīdī tad tas arī bija tas, kas man ļāva aizbēgt no tās ikdienas rutīnas un tām lietām mājās un veltīt sevi kaut kam citam. Bēgot no ģimenes, droši vien īstenībā jau tas, kas ir mums visiem cilvēkiem pamatvajadzība, neatkarīgi no vecuma, no dzimuma, mēs visi gribam justies mīlēti. Un varbūt es kaut kā to savu nesaņemto tēvu mīlestību gribēju kompensēt ģimenē. Un tur es varbūt atdūros arī pret to, ka es līdz galam nejūtos mīlēta. Un tas ir tas, no kā es bēgu, un kur es vienkārši vienā brīdī strādāju, darīju, bet to mīlestības nejūtu no savas otras puses. Bet tas ir droši vien mans tāds subjektīvais priekšstats, tāpēc, ka mēs katrs mīlam dažādi. Droši vien tajā formā, kā es biju gaidījusi to sajūtu, tādā es nesajūtu. Līdz ar to tad es sapratu, ka droši vien tas ir tas brīdis, kad ir arī jāliek punkts tam visam. Droši vien tas, kad es esmu raudājusi, tas ir bijis saistīts varbūt ar manām sajūtām par maniem bērniem, ka es neesmu pietiekoši laba māte un dēļ savām kādām karjeras lietām es pametu bērnus novārtā un nesniedzu viņiem to, kas viņiem ir nepieciešams. Par to es esmu diezgan nesen raudājusi. Un otra lieta, kas arī bija tāda viena man raudāšana, kas bija vasarā, tad tas bija par to, ka neizbēgama manā karjerā arī būs izmaiņas, un mans darbs iepriekšējā uzņēmumā Omnivā arī kādā brīdī beigsies, un tas bija pirmoreiz dzīvē, kad es tiešām nezināju, ko es darīšu tālāk, un kā es rīkošos tālāk. Un vienmēr man ir bijis kaut kāds plāns B, ka nesanāks kaut kas viens, es darīšu kaut ko citu un es apzinātu uz to eju, un tad tas kaut kā lielā mērā kaut kādas lietas arī izdodās. Un tad šajā vasarā pirmoreiz bija tāds lūzuma punkts, kad es sapratu, ka manā karjera Omnivā drīz beigsies, ir daudz labas lietas izdarīts, bet es vispār nesaprotu, ko es gribu darīt tālāk. Un tas man tiešām lika daudz ko arī pārvērtēt savā dzīvē. Jā, un tad īstenībā man ļoti daudz reizes dzīvē ir bijis tā, ka es to nemāku izskaidrot, un es parasti neesmu tas cilvēks, kas tur tic horoskopiem, pazīmēm vai kaut kādām lietām, bet ir bijušas tādas pilnīgi mistiskas lietas, kas notiek, kuras tu vispār nevari gaidīt. Un tajā brīdī, kad man arī bija skaidrs, ka mans darbs Omnivā vienā brīdī beigsies, tad bija ļoti grūts posms, jo es nezināju, kad un kā tas notiks. Un tad vienā brīdī, kad bija skaidrs tās organizatoriskās pārmaiņas arī uzņēmumā, tad gan es, gan mans kaimiņvalsts kolēģis, mēs lūdzām atsūtīt mums vēstuli ar konkrētu, teiksim, tādu termiņu, cik ilgi mēs būsim vajadzīgi šim uzņēmumam vēl. Un tad atnāca, vienā dienā man atnāca šī vēstule ar konkrēto termiņu, ka man tad darbs beigtos tādā un tādā datumā. Un tad morāli es jau biju tam gatava, bet, protams, psiholoģiski vienmēr to ir grūti pieņemt, ceļš, ja tu esi strādājis ar sirdi un dvēseli. Un arī, ja tās lietas varbūt nav saistītas tieši ar tavu darbu, tu esi strādājis labi, bet ir reorganizācija, un tu tur vairs neko nevar izdarīt. Un tad pilnīgi mistiski tieši nākamajā dienā man sanāca uzklausīt piedāvājumu par opciju startēt Latvijas pastā. Un tas ir pilnīgi neizskaidrojami, jo iepriekšējā dienā es jau vakarā sēdēju un domāju, ka es būšu bezdarbniece, un es pat piekritu ar bērniem paņemt suni mājās, jo es domāju, ka man būs daudz laika ņemties ar suni, un mums beidzot būs suns, ko mēs gribējām, un es tad morāli nobriedu. Un tieši domāju, nu, ko tad es darīšu tajā laikā, kad es būšu mājās un pie kā es strādāšu, un tad nākamā dienā nāk negaidīt tāds piedāvājums, un es saprotu, ka tas ir kaut kā tādā veidā pie manis atnācis pilnīgi negaidīt, tad es noteikti nedrīkst teikt nē. Suns jau ir. Suns jau ir, un tas padara, protams, dzīvi vēl jautrāku, un tagad ir kā vēl viens bērns, kurš pieprasa uzmanību konstanti, un nu labi, ka man lielie bērni ir pietiekoši lieli, un viņi uzņems lielu daļu no šīs atbildības. Piekrītot kļūt par Latvijas pasta vadītāju, es patiesībā ļoti labi apzinājos, ka tas ir ārkārtīgi liels izaicinājums. Jo tas, kas varbūt man bija diezgan labi, ka es biju tajā industrijā, un es zināju īstenībā, kādas ir Latvijas pasta priekšrocības, kādas ir citu spēlētāju priekšrocības. Un es sapratu, ka tas ir ārkārtīgi milzīgs darbs, tas, kas ir jāizdara Latvijas pastā, jo ir ļoti labs uzņēmums ar ļoti labu potenciālu, ar ļoti labiem darbiniekiem, bet ir kaut kādas lietas, kas ir objektīvi nokavētas un kur ir konkurenti aizgājuši priekšā, un to neviens nevar noliekt, tā ir tā realitāte, ar ko ir jāsadzīvo. Un ejot un piekrītot šim piedāvājumam, es arī sapratu, ka man ir izdevies ļoti daudz labas lietas izdarīt Omnivānu. Kāpēc, lai es šajā brīdī, kad man ir tiešām tāds dzīves krustcelis un man arī nav kaut kas cits labāks vietā, kāpēc, lai es savu enerģiju un to pozitīvo pieredzi, kas ir radīta tur, nemēģinātu nokopēt Latvijas pastā arī tiešām tās pozitīvās lietas, un viņu ir miljons, ko patiesībā var izdarīt. Un uzņēmums ir ļoti liels, un uzņēmums ir respektabls, un uzņēmums sniedz dažādu veidu pakalpojumus, un man tiešām likās, ka es varu to pavērst vēl daudz labāk, nekā ir bijis iepriekš, jo iepriekš arī daudz labas lietas ir izdarīts, bet es ticu, ka varu tās darīt vēl labāk. Un droši vien tas, kas man arī iedrošināja, ka man ļoti ticēja mani kolēģi, draugi, paziņas, un paziņoja to, ka es eju uz Latvijas pastu, un patiesībā ļoti daudz tiešām tādu pozitīvu komentāru, ko es saņēmu no apkārtējiem, kuri teica, nu, ja kāds to var izdarīt un mainīt Latvijas pastu, tā es tu. Tas bija mans komentārs no viena man klases biedra, un tad man likās, ka tas patiesībā tiešām man ļoti daudz nozīmē, jo cilvēki man tic, un man šobrīd svarīgākais uzdevums ir tiešām nepievilt to ticību un padarīt lietas labākas. Jā, es teiktu, ka ir noteikti pamats tam, ka strādājot valsts sektorā, rokas ir vairāk sasietas nekā privātajā sektorā, tas ir viennozīmīgi, un droši vien te ir jāsaka arī tā, ka, ja man tiktu piedāvāt kāda cita pozīcija Latvijas pastā, nevis uzņēmuma vadītājs, es droši vien nebūtu piekritusi. Tas, kāpēc es piekrītu uz Latvijas pastu, bija tieši tas faktors, ka man tika piedāvāta uzņēmuma vadītāja loma, jo es sapratu, ka es varu mainīt faktiski jebko šajā uzņēmumā. Un es varu šīs lietas ietekmēt nevis tikai konkrētas nodaļas daļas vai kaut kāda struktūra vienības ietvaros, bet es varu mainīt visu uzņēmumu. Un tas man personīgi ir ļoti, ļoti svarīgi, jo es ticu, ka nevar būt tā, ka tu sakārto vienu lietu un viena strādā perfekti, tā nekad nebūs. Tam ir jābūt komandas darbam, un visiem ir jāstrādā pie vieniem mērķiem, visiem jāstrādā kopā, un ja es esmu kā uzņēmuma vadītāja, es to varu ietekmēt. Un es varu likt cilvēkiem sarunāties savā starpā, es varu likt cilvēkiem sastrādāties savā starpā. Un tas ir tas, ar ko man ir iespēja to mainīt. Un, ja mēs runājam vispār par tādu valsts sektoru, tad, manuprāt, šobrīd, ja mēs salīdzinām, piemēram, Latviju ar Singapūru, Singapūrā ir tā, ka lielākais gods ir strādāt valsts sektorā. Valsts sektorā strādā labākie prāti, labākie universitāšu beidzēji, un tas ir, par viņiem cīnās arī valsts sektors, un viņiem visiem primārā darba izvēle tieši valsts sektorā. Un privātais sektors nāk pēc tam. Mums Latvijā ir pilnīgi otrādi, diemžēl, un es tiešām gribu to mainīt, es gribu panākt to, ka Latvijas pasts kļūst par vienu no progresīvākajiem valsts uzņēmumiem, lai tur nāk strādāt cilvēki, kas ir savā jomā kompetenti, cilvēki, kas ir spējīgi, un cilvēki, kas var parādīt arī to, ka arī Latvijas valstī piedarošs uzņēmums var radīt lieliskus pakalpojumus un var konkurēt ne tikai Latvijā, bet arī tuvajās ārzemēs. Patiesībā tas režīms ir diezgan traks, jo ienākot Latvijas pastā, es tiešām gribēju ļoti daudz iepazīties ar cilvēkiem un ar saprast, kas notiek, kurš ko dara, ar ko man ir vērts aprunāties. Un man tas kalendārs ir bijis pēdējās nedēļas tāds, ka man faktiski tikai retu dienu izdodas atrast laiku pusdienām. Faktiski kā no rīta sākās tikšanās, tā viņas ilgs līdz vakaram, un es pat nespēju lasīt visus e-pastus un atbildēt visiem e-pastiem. Un tas režīms tiešām ir ļoti traks, bet tajā pašā laikā, es arī atnākot vakarā mājās, es jūtos, ka man baterijas ir izlādējušās, man to enerģiju vajag kaut kā iegūt, un es arī saprotu, ka es arī bērniem saviem un ģimenē nespēju to enerģiju sniegt tādā apjomā, kādā viņiem pienākās, un tāpēc es sapņoju par iespēju 2 dienas pagulēt saulītē, palasīt grāmatu, jo tas ir veids, kā es to enerģiju varu uzlādēt. Bet taisnības labi jāsaka, ka es neredzu, ka šis plāns varētu kaut kā tuvākajā laikā piepildīties, tāpēc man droši vien par tādu enerģijas uzlādi jāpasapņo par kaut ko citu, kas būtu daudz reālāks. Ja mēs runājam par tām mācībām un lielajiem dzīves izaicinājumiem, tad droši vien jāsaka tā, ka kaut kādā brīdī mēs, vismaz man tā bija, es ticu, ka lielai daļai cilvēku arī tā varbūt ir bijis, ka tu ceri, ka kāds atnāks un atrisinās tavas problēmas. Nezinu, kāds tevi savadīs kopā ar kādu cilvēku, vai kāds tev iedos laimīgo loterijas biļeti un tu vinnēsi 100 000 un tu varēsi visus savus kredītus atmaksāt. Un man, iespējams, es dzīvoju kaut kādā ilūzijā, ka es arī gaidīju, ka kāds atnāks un kāds man palīdzēs un kāds kaut ko izdarīs manā vietā, bet tā nekad nenotiek. Un īstenībā droši vien caur tām visām krīzēm, kas tev dzīvē gadās, tu vienkārši iemācies, ka tev pašam ar lietām ir jātiek galā un nebūs nekāds laimeslācis, kas nāks un tavā vietā kaut ko darīs. Ja tu gribi, lai kaut kas mainās, tad visumam nav citu roku kā tikai tavējās. Neviens cits tavā vietā lietas nemainīs. Neviens nemainīs tavas attiecības ar citiem cilvēkiem. Tev pašam pie tā ir jāstrādā un neviens nerisinās tavas problēmas, vai tās būtu finansiālās vai kāda cita veida. Vienkārši tev ir vienā brīdī jāpieceļas no krēsla un jāsāk darīt. Un ja tu pats to nesāksi darīt, tad nevar nekad vainot citus un nevar gaidīt neko no citiem. Tev pašam ir jāsāk kustēties un jāmēģina sasniegties savu mērķi. Ja mēs runājam par nožēlu, droši vien, ka es nožēloju to, ka tajā brīdī, kad man vēl mamma bija dzīva un man vēl bija tāds tīņa vecums, ka es varbūt pārāk maz viņu mēģināju izprast un pārāk maz kaut kā izveidot tuvas attiecības ar mammu. Un tad, kad viņa aizgāja, tad jā, tas laiks bija grūts, bet to lielāko tādu vecāku zaudējumu tu patiesībā sāc saprast tikai tad, kad tev pašam ir bērni. Un es tiešām nožēloju, ka es tajā laikā, kad mamma vēl bija dzīva, pārāk maz mēs pavadījām laiku kopā un kaut kādās sarunās. Es teiktu, ka es šobrīd esmu laimīgs cilvēks, un tas nāca ļoti, ļoti grūti. Un droši vien, ja man jautātu šo pašu jautājumu 10 gadus atpakaļ, es atbildētu, ka nē. Bet šobrīd es varu teikt, ka es īstenībā esmu ļoti laimīgs cilvēks. Un nav man bijis arī viegls ceļš pie šīs laimes, un laime jau ir tā savu pašsajūtu, lai tu esi harmonijā ar sevi. Un es līdz šai laimē esmu gājusi ļoti ilgu laiku, bet šobrīd es varu teikt, ka es tiešām jūtos laimīgi, jo man ir brīnišķīga ģimene, man ir cilvēks ļoti mīlošs blakus, kuru es ļoti mīlu, un es zinu, ka arī viņš mani ļoti mīl, man ir brīnišķīgi bērni, man ir kolosāls darbs šobrīd ar jauniem izaicinājumiem, un līdz ar to man arī ir veselība, viss ir kārtībā, man nav vispār nekāda pamata teikt, ka es jūtos nelaimīga. Es tiešām varu teikt, ka jā, godīgi es jūtos laimīga, jo visas šīs lietas, kas lika man justies nelaimīgai, es esmu kaut kā spējusi atstāt pagātnē un pati ar viņām sadzīvot un tik galā, un tas droši vien arī katram mums dzīvē ar to kaut kā tas ir jāizdara, lai tu vari aizvērt vienas durvis un tad tev atversies nākamās.